Re! Viss ēters ir te! Valsts akadēmiskais koris Latvija un diriģents Māris Sirmais šovakar aicina uz koncertu zāli Ulbroka Spērla uz īpašu adventas laika koncertu cauri ziemai, kāds nāk. Ziemassvētku laika mūziku ir rakstījuši latviešu komponisti Rihards Zaļupē, Andris Kontauts un Renāts Tivriņu. Un koncertā būs dzirdami jaundarbu pirmatskaņojumi, bet mēģinājumā bija mūsu kolēģi Ilze Stranga. Teksts sākumā klusiņš, nu viņam būtu jābūt tā kā... Komponists Rihards Zaļupa kopā ar diriģentu Māri Sirmo iegriež Ziemassvētku karuselu. Savu jaunu darbu īpaši rakstīt korim Latviju. Pirmatskaņojumu koncertam cauri ziemai kāds nāk. Zaļupas jaunu darbs ir kā mirdzošas bērnības atmiņas. Tieši pirms Ziemassvētkiem pāris dienas, izejot vienkārši ārā pilnmēnesis laikā, kad ir tur mīnus 20 grādi un tu notīri ledu un ar kādām nu, tev slīdas ir, bet vienkārši tu tur slīdo un pēc tam tu vienāc mājās un, te, un mums bija ar malku kurināmā nu, tā kā māja un, viss, un tas viss tā atmosfēra un pīrādziņa cepās. Viss. Un man kaut kā gribējās to, nu, kaut kā šis atmiņas tā kā ielikt mūzikā, lai viņas tad arī tad paliek. Dziesmas teksti pasmelti no tautas dziesmām. Četrdaļīgā jaundarba krāsainībai komponists izmantojis dažādus sitam instrumentus. Tur man ir cēlma bunga, kas manuprāt, tiešām iedod tādu tautisko noskaņu. Protams, ir zvaniņi, kas vienmēr iedod to kristāliskumu, kad krīt sniegs. Tas dzenuls un mēs šo darbu esam darījuši ļoti daudz gadus. Un es domāju, ka kurš tad vēl cits, ja profesionāla kolektīva to nedarīs un neprocēs un neaicinās komponistus rakstīt jaunas darbus. Un tā mēs tad lēnām to zelta pūru pielokam ar to latviešu mūziku. Adventas laika koncertu iecer veidot, rosinot latviešu komponistus rakstīt Ziemassvētku laika mūziku. Kad kora dziedātāji un diriģents saņem jaunu darbu, vienmēr ir ilgas, lai darbs piedzīvo skaistu emocionalitāti un ilgus skanēšanas gadus. Andris Kontauts uzrakstīs Gaismas evaņģēliju, bet Renāts Stivriņa mazo adventas mistēriju. Gribas vienmēr kaut ko jaunu un kaut ko tādu interesantu arī teiksim, šajā laikā, kad it kā cilvēki visticamāk lielākoties alkas tā kā dzirdē ir tradicionālās Ziemassvētku dziesmas, kuras arī starp citu būs šeit koncertā. Gribas to kā sabalansēt to, lai mums arī tie ir profesionāli interesē. Tāpat koncertā izskanēs pasaulē atzītā latviešu komponista Erika Ešervalda opusi, poļu komponistes Kozēji un dāņu komponista Poulsena jaundarbi. Arī paši koristi Eduarda Fiskoviča un Ivara Rehūna Ziemassvētku noskaņas skaņdarbi. Nebija stāsts par dāvanām un cik man mašīnas. Un, protams, mēs to visu gribējām, bet tas tā sajūta gaisā, ko mūsdienās tik ļoti, ļoti rēti vispār var kaut kur sajust. Kaut kur mēs to patiesumu, man liekas, baigi esam pazaudējuši. Valsts akadēmiskā kora Latvija koncerts cauri ziemai kāds nāk, pirmatskaņojuma advents laikā izskanēs 7. Decembra vakarā koncertzālē Ulbroka Spērla. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.